Margarita Ņilova ir 3 meitu un 2 dēlu māmiņa no Daugavpils. Margaritas vīrs ir tālbraucējs šoferis, tāpēc ikdienā par bērniem viņa rūpējas viena. Sarunājoties, Margarita visu laiku ar acīm seko līdzi bērnu gaitām. Lai gan vienai visus pieskatīt ir grūti, viņa teica, ka šādas ģimenei veltītas dienas vajadzētu rīkot pat biežāk. Visi kopīgi apskatījuši dzīvniekus, paklausījušies koncertu un apēduši pa saldējumam. Tagad vēl atlicis izvizināties ar mašīnām. Поедешь с Ваней? Стой, тормози. Садись. Только держись, зайка. Держись. Вот так. Все, солнышко, на, Любу. Lai gan demogrāfiskās situācijas uzlabošana valstī tiek uzskatīta par prioritāti, daudz bērnu māmiņa vairāk kārt ir saskārusies ar sabiedrības neizpratni. Pirms 4 gadiem, kad no Rīgas pārcēlušies uz dzīvi Daugavpilī, jaunie kaimiņi kuplo ģimeni pat skatījuši ar aizdomām, tomēr nomierinājušies redzot, ka bērni ir apģērbti, paēduši un tīri. Ir, protams, arī grūtības, īpaši, ja sākam slimot. Tad gan ir grūti, bet tā katram ir savas lietas. Meitenes paliec sakopt māju, zēni iznes atkritumus, vecākie pieskata jaunākos, tā ka viss ir kārtībā. Kamēr skola vēl nav sākusies, bērni atpūšas mājās un vakaros kopīgi padzied. Nevelti Ņilovu Belūsovu ģimene atzīta par muzikālāko daudzbērnu ģimeni. Mama moja, moja mama лучшая на свете. Она мне, как солнце в жизни светит. Мама самый лучший в мире друг. Так люблю теплом ее я рук. Festivālā Laimīga ģimene tika sveikta nevien muzikālākā, bet arī sportiskākā, talantīgākā un, protams, kuplākā Daugavpils ģimene, kurā aug 14 bērni. Atbalvojam un pateicam paldies par to, ka viņi labi audzina savus bērnus, un aprūpē. Un tas, laikam, arī ir tādi galvenie pienākumi jebkura vecāka, bet viņi pilda viņus ļoti labi un gribētos, lai arī mūsu pilsētas iedzīvotāji redzēja tādu labu piemēru, par tādu ģimenisku vidi labu. Lai gan Latvijā daudzbērnu ģimeņu status vairs nav oficiāli noteikts, tieši šādas 3 un vairāk bērnu ģimenes veido valsts nākotni. Pateicībā par to arī nākamvasar Daugavpils ģimenes tiks aicinātas dziedāt, dejot un priecāties jau 6. festivālā Laimīga ģimene.